Klāt jaunais mācību gads. Kas ir un kas nav jāpērk bērnu dārznieku un skolēnu vecākiem? Likums skaidri pasaka, kas jāgādā bērnu vecākiem un kas jānodrošina izglītības iestādēm. Bērnu dārznieku un skolēnu saraksti atšķiras. Bērnu dārznieku vecākiem mācību vajadzībām jāparūpējas par, piemēram, maiņas apaviem, zobu pastu un zobu birsti, glāzīti, mitrajām salvetēm, kā arī autiņbiksītēm un vienreiz lietojamiem paladziņiem. Bērnu dārzos tādas lietas kā zīmuļi, flomāsteri, dzēžgumijas, šķēres un citi nav jāsarūpē vecākiem. Tos nodrošina izglītības iestāde, jo apgūstamā prasme ir iemācīties ar tiem rīkoties. Tāpat nav jāpērk svētku dekorācijas, toaletes papīrs, plāksteri vai puzles. Skolēnu vecākiem mācību vajadzībām jāsarūpē, piemēram, burtnīcas un klades, rakstām piederumi un citas kancelējas preces, maiņas apavi, ikdienas un svētku apģērbs. Vecākiem nav jāpērk audums, dzija vai jebkurš cits materiāls vai izejviela, kuru izmanto mācību priekšmeta obligātā satura apguvei. Tāpat pašiem nav jāiegādājas tādas specifiskas lietas kā rokas figūrzāģa asmeņi, pagarinātāji, nagliņas vai maketa naži. Arī dzeramais ūdens ir jānodrošina skolai un bērnu dārzam, bet vecāki savām atvasēm var sarūpēt individuālo ūdens pudeli.